Jūrašalts, kur Krišjāns Valdmārs ielika pamats jūrskolas dibināšanai Latvijā, tur, kur sajūtam kūpinātu zivju smarža un iespēju izzināt senās zvejniecības tradīcijas. Šoreiz dodamies uz Rojas un Mērsraga pusi. Esot šajā vietā, kārtējo reizi gūstam apliecinājumu tam, cik Latvija ir daudzveidīga un pārsteidzoša. Līdz 13. Gadsimtam Rojas apvidus atradās Līva apdzīvotās Vanemas zemē. Rakstu avotos pirmo reizi minēta 1387. Gadā Rīgas arhibīskapa ziņojumā kā osta un tirdzniecības centrs, kad tā kopā ar Roņu salu piederēja pie Rīgas domkapitula Dundagas draudzes novada. Mēs patreiz atrodamies pie Rojas upes. Rojas upe ir bagāta saviem dabas resursiem, un Rojas upe ir arī nozīmīga vieta mūsu ciemata un Ziemeļkurzemes kontekstā kopumā. Šeit patreiz pie Rojas upes ir izveidota Rojas upes dabas taka ar trīs dažādiem maršrutiem, kas mūsu ciemiņiem piedāvā iepazīties ar Rojas upes apkārtni, tās stāvajiem krastiem, un dabas un meža bagātībām, kas atrodas šeit pat gar Rojas upi. Upe ir tā, kas devusi mūsu ciemam vārdu Roja. Un šis vārds ir ļoti sens un nāk no Baltijas somugru cilmes. Un skaidrojumā tas nozīmē zālēm un duļķēm aizaugusi upes grīva. Vienkāršotā tulkojumā mēs to varam saukt arī par duļķupi, kāds ir šeit tad vietējie, un mēs tā arī Rojas upi saucam. Pēc lietus gāzēm Rojas upi iezīmējas kafijas brūnā krāsā. Tādējādi vietējo ļaužu saziņā duļķupa dominē pār Rojas upes nosaukumu. Ņemot vērā, ka visā pasaulē civilizācija ir attīstījusies ūdens tuvumā, Rojas izveide nav izņēmums. Jau viduslaikos 16. Gadsimta otrā pusē, kad Kurzemes hercogs Jēkabs šeit attīstīja spēcīgu saimniecisko darbību, arī Rojai bija sava nozīme šajā Kurzemes hercogistē. Šeit atradās neliela sīkosta, no kuras tika sūtītas hercogistes dažādi krājumi un labumus citām zemēm visā Eiropā. Tajā laikā šeit Rojā bija neliels ciemats ar 40 mājām, bet jau pirms vēl hercoga laikiem pa Rojas upi kuģoja vikinga. Par to liecina no Rojas upē augšpusē pie Lūrmaņiem atrastās vikingu, senās vikingu abadījuma vietas. 16. Gadsimtā Roja bija viena no trim Kurzemes ostām, kurām piešķīra tiesības sūtīt preces uz ārzemēm, un neapšaubām gadu 100 un 10 laikā Rojā attīstījās jūrniecības tradīcijas. Kas tad būtu Roja bez jūras mantojuma? Un lielā mērā mēs varam pateikties arī mūsu attīstībā tādam vīram kā Krišjānim Valdemāram, kuram mēs drīz celsim atkal lielā godā, bet tātad viņš ir arī zināmā mērā mūsu novadnieks. Un tā viņš apmēram 1840. Gadā, 15 gadu vecumā, nāk no skolas pārgājienā, un viņiem ir piesolīts, ka 3 dienas viņi pavadīs Rojā un redzēs jūru. Atnākot Rojā, viņu uznāk uz šīs te kāpas, kas tagad ir norakta, un ierauga jūru. Vēlāk Krišjāns Valdmārs savās atmiņās raksta par to, ka viņš ir ieraudzījis to varanumu, to varano ūdeni, kas šeit veļās un ir viļņu un vēšu, un tur kādas zvejnieku laiviņas kustās tajā jūrā. Un 3 dienas, kamēr viņš šeit dzīvojās par Roju, viņš ir pilnīgi pārņemts ar to domu, ka jūra, kas tas ir tāds varens spēks, un ka šai tai jūrai ir jānes labums latviešu tautai. Mums ļoti patīk ironizēt mazliet par to, ka pie mums Rojā Krišjāns Valdemārs ir saslims ar jūras slimību. Kad Krišjāns Valdemārs iegūst izglītību un nonāk cara dienestā, pateicoties viņa entuziasmam, tiek izstrādāts jūrskolu likums, un jaunieši no visa Baltijas jūras reģiona sāk apgūt ar jūrniecību saistītās zināšanas. Visi zina slaveno Ainažu jūrskolu, bet neliela jūrskola bija pie mums arī Rojā. Un tā kā Krišjāns Valdemārs izstrādāja jūrskolu likumu, tad arī tautā mēdz šīs jūrskolas saukt par Valdemāru jūrskolām. Un 1873. Gadā, tajos laikos to sauc par Lubezeres jūrskolu, jo šī Roja bija Lubezeres teritorijā, atver Rojā jūrskolu, kurā mācās jaunekļi no vietējiem ciemiem un tālāk arī no iekšzemes tie, kuri arī mīl jūru.
esam nonākuši vietā, kur kādreiz bija skaista Lubezeres jūrskola. Nu, diemžēl no tās ir palikušas pār tikai drupas. Bet šajās te sākumskolās varēja mācīties vietējie jaunekļi, kuriem bija jau tāda zināma jūras prakse. Viņi pazina jūru, viņi mācēja lasīt un rēķināt, un mācības notika latviešu valodā. Tā bija tā galvenā priekšrocība, un mācības notika bez maksas, jo 1800 gadi rocība nav nekāda, un šie jaunekļi iegūst tiesības vadīt vietējos floti, tātad vietējos buriniekus pa Baltijas jūru. Tas saucās kabotāžas kapteiņa diploms vai kabotāžas stūrmans. Pēc tam viņiem bija jāaiziet vēl jūras prakses un jāsakrāja pieredze, un tad viņi varēja stāties tālāk arī augstākās Ventspilī vai tajā pašā Ainažu jūrskolā vai Rīgā un iegūt arī tālbraucēja kapteiņa diplomu. Nu, fonā mums redzam ir arī jūrskolas skolotāja ēka, kas gadu gaitā ir pārtapusi par mūsu polikliniku, ambulanci, tagad ģimenes ārstu privātu praksi. Un otrajā stāvā savukārt drīz vasarā būs neliela ekspozīcija, kas būs veltīta Krišjānim Valdemāram un viņa ģimenei, jo arī māsa bija tiem laikiem tāda izglītota sieviete, rakstīja dzējas pirmās un Valdemāra brālim, kurš bija, nu, varētu teikt, tātad vēsturnieks. Rojas iedzīvotāji tur godā senās tradīcijas un jūrnieku dzīves stāstus. Diemžēl jūrskolas ēka gāja bojā Pirmā pasaules kara laikā, kad tai trāpīja lādiņš no jūras krasta. Arī jūras krasts atklāja vēstures labs puses un ļauj iztēloties senos laikus. Šeit, kur Rojas upe ietecēs jūrā, beidzās akmeņainais krasts un aiz Rojas upes sāks smilšainais krasts. Un šajā te akmeņainajā krastā zvejniekiem nemaz neveicās viegli pildīt savus zejas pienākumus, tāpat arī lādēt kravas uz kuģiem, jo tas taču nav viegli. Un, lai zvejniekiem nedaudz palīdzētu, tad 1902. Gadā tika izstrādāts arī tāds projekts, ka vajadzētu uzbūvēt viļņlauzi jūrā, kur varētu piestāt arī kuģi, jo bija novērots, ka vētrās tie bieži strandēja, tas nozīmē, ka viņus izmeta krastā, viņiem nebija kur patvērties. Apmēram kilometra attālumā uzbūvēja dambi vēlāk tādu, kur tie kuģi varēja patvērties. Bet, nu, diemžēl arī tas neko daudz nelīdzēja, un viļņlauzi arī salauza vēšu. Un viļņi, un zvejniekiem nācās iet jūrā tāpat no akmeņainā liedaga vai otrā pusē no smilšainā liedaga. Nu, bet Rojas upe ir, un tātad tajā vēlākos Ulmaņa laikos, 1930. Gados, arī piešķīra naudu, lai zvejniecība attīstītos, un tad izbagarēja Rojas upe, iztaisnoja un izveidoja pirmo zvejnieku ostu. Rojas skaistais krasts vēl ir īpaši ar to, ka tajā būvēja divu un trīs mastu buriniekus, kas savu ceļu mēroja ne tikai Baltijas jūras reģionā un Eiropā, bet arī veica attālumus uz Amerikas un Āfrikas krastiem. Būvēja Rojā, būvēja Kaltenē, Upesgrīvā, Mērsragā. Nu, šajā posmā uzbūvēja ap 200 buriniekiem. Laika posmā 1860. Līdz Pirmajam pasaules karam. Ar ko mēs tā vienmēr lepojamies, ka Kaltenē uzbūvēja burinieku un deva šim buriniekam vārdu Latvija, kad mēs varbūt daudzi tikai, pat varbūt nedaudzi, tikai sāka sapņot un domāt par to, ka mēs dzīvojam tādā zemē, kas ir Krievijas guberņa, bet kas varētu būt arī kādreiz Latvija. Un mums patīk lepoties ar šo stāstu, ka mūsu senči jau sapņoja un domāja par to, ka būs kādreiz brīva Latvija. Šodien senos vēstures stāstus Rojā glabā Rojas jūras zvejniecības muzejs. Tā ekspozīcijas atklāja piekrastes zvejniecību un zivju apstrādi no gadsimta sākuma līdz 1940. Gadam, kā arī zvejnieku kolhoza Banga vēsturi. Muzeja krājumā ir materiāli par Krišjānu Valdemāru jūrskolām Ziemeļkurzemes piekrastē un buriniekiem 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta sākumā.
Jūs redzat etiķetes rindā saliktas visdažādākās. Tās ir gan tās, ko ražoja tātad Rojas zivju konservu fabrikā, gan arī tās, ko ražoja mūsu zvejnieku kolhozā, kuram bija cehi šeit Rojā, bija Melnsilā, Ģipkā un Kolkā bija liels bangas cehs. Nu, un tradīcijas turpinās, tās tātad ražo arī vēl šajos laikos. Bet vienu tradīciju gan ir grūti turpināt. Noteikti, ka Rojas vārds daudziem cilvēkiem saistās ar tādu vārdu salikumu kā Rojas delikatese. Nu jā, visi to atcerās un vēl šodien, kad brauc, tad jautā, vai tad var nopirkt Rojas delikatesi. Nopirkt var, bet tie, kam ir saglabājusies šī te garša atmiņa, tie saka, ka tā vairs īsti tā nav. Jo agrāk zāle bija zaļāka, zivis bija treknākas, un šajā te Rojas zivju konservu fabrikā bija arī pavisam citas kūpināšanas iekārtas. Tajos laikos drīkstēja kūpināt ar dabīgo dūmu, jā, ar malciņu. Šodien mums tātad jāņem vērā visi ražošanas noteikumi un tik daudz vairs nepielieto dūmu, un tā bija augsti kūpināta staurida, kur bija tiešām trekna zivs, un tad tikai iznāca īstā tā ar ķiplociņiem šī te zivtiņa garšīgākā. Bet garšīgas zivis kūpina arī vēl šodien mūsu cilvēki. Nu, viens no eksponātiem, kurš ir interesants, mūsuprāt, ir šis te burinieks lielākais, un tur arī augšā ir mazāks burinieks, jo tas sasaista pagātni arī ar šodienu. Šo te burinieku ir veidojis kādreizējā zvejnieku kolhoza banga traļmeistars Oskars Veidemans, un viņš jau nāca no šīs te burinieku dzimtas, kā redzat, tur mums ir arī attēli ar buriniekiem, arī viņa tēvs gāja jūrā, bet viņš bija kolhozā traļmeistars, tas ir meistars, kurš darbojās atbildīgs par zvejas rīkiem. Mūzejā ir arī izstāžu zāle, kurā regulāri notiek gleznu rokdarbu, keramikas un ziedu izstādes. Šī Rojas muzejā ir īpaša izstāde, kur ir atceļojusi no Jūrmalas pilsētas muzeja. Un izstādes autore ir māksliniece Inga Bunkše. Un māksliniece vēlējās paust stāstu par stiprajiem vīriem, par jūrniekiem, par zvejniekiem. Tātad par viņu miedarbību ar jūru, kā tas ikdienā notiek, jo nu, nav nekāds noslēpums, ka šī profesija jau visens tiek uzskatīta par ļoti vīrišķīgu profesiju, jo esot tur jūrā, vīriem ir jāsastopas ar nāves bailēm, ar vētrām, un ar jāstrādā ļoti smags darbs, un ir ļoti daudz izaicinājumu dažādi. Un tad māksliniece vēlējās attēlot tātad šo, kāda tad ir šī dzīve, uz zemes un jūrā. Romantisms, ilgas un sūrais darbs, tas viss saistās ar dzīves stāstiem un piedzīvoto. Sākojot līdz jūrnieku gaitām, tālākais mūsu ceļš ved uz Mērsragu, kurā pagātne savīs ar mūsdienām. Mērsrags savu nosaukumu guvis no Mērsraga zemesraga, kas atrodas ciema ziemeļu daļā un ir izteiktākais rags Rīgas jūras līča piekrastē. Pirmo reizi Mērsrags minēts 1495. gadā Lēņu grāmatā kā Mergera. Tāds pats nosaukums ir bijis Mika Zanda romānā Livonijas slazdā, kur ir runa par 12. Gadsimtu, arī kā Mergera. Savukārt citos avotos, laikā, kad tika izveidots Mērsraga pagasts 1918. Gadā, viņš ir minēts kā Mark Grafen, tātad tulkojums ir no vācu valodas. Vēl ir viens avots, kurš min, protams, tādu ar teikām jau saistītu nosaukumu – nāvesbedre, ja, kas ir tā kā Mērsragam nes līdzi tādu negatīvu pieskaņu. Nu, šī nāvesbedre, jeb Mortgruben, arī, protams, saistīts ir ar vāciešiem. Šī tā tad ir vieta, kur, kā teika stāsta, pirāti reiz ir guvuši laupījumu. Kādā veidā? Šeit pa šo liedagu ir palaista pastaigā govs ar kaklā piesiet lukturi, lai mānītu krastā viļņus, protams, uz akmeņiem. Nu, un tad, kad ir kuģis uzskrējis uz sēkļa, protams, ka kuģis tiek aplaupīts,
Nu, un viens no tādiem labiem gūmiem ir arī zābaki jūrniekiem, kas kādreiz tika īpaši kvalitatīvi un labi darināti un ilgi arī kalpoja. Kā redzams, te jau ir sekls ūdens, kuģi tā tad nevar ienākt tik tuvu ūdenim. Nu, šis laupījums ir pa ūdeni arī jādabū un krastā. Zābakus tai skaitā. Zābaki ir piemirkuši, ja? Tātad aplaupītajiem viss ir slapš, novilkt viņus nekādi. Vienīgais veids, kā to var izdarīt, ir, kā teikāt vēsta, nocērtot kājas, sametot ar visiem zābakiem laivās, nogādājot krastā un visu izkarinot žāvēšanai. Tur arī teika par kājgriežiem. Kurai versijai ticēt, tas lai paliek katra paša ziņā, taču mērsraga burvību un unikalitāti izspilgt tā kā atspogļo senā zvejnieku sēta, kas savā autentiskā veidolā ir saglabājusies līdz pat mūsdienām. Šī ir viena no vecākajām zvejnieku sētām, kāda vēl ir mērsragā saglabājusies. Nu, māja celt, cik pēc tiem pēdējiem radrakstiem, 811. Un 877. Gadā viņa ir renovēta. Un tā viņa arī kalpo līdz šai dienai. Esot šajā vietā, ikvienam ir iespēja izzināt 200 gadus senas zvejnieku tradīcijas, darba rīkus, kā arī sadzīves priekšmetus. Tīkli, zvejas duramais, zāķi, viss, kas saistās. Nu, tolaik jau galvenais, kas bija zveja, bet ne tikai zveja. Tāpat katrai mājai bija savs placīts, ko viņi izaudzēja kartupeļus. Tātad virtuve, redz, un tanī laikā jau bija gaisa atsvaidzinātājs. Redz, var redzēt, tur ir lūciņi, attaisīja vaļā, lai tvaiki izplūst kaut kur uz augšu. Maiskrāsens. Un galvenais instruments zvejniecībā bija, ja noķēra zuti, tātad iesums. Šo iesmu uzdūra un redz plīti uz oglītēm izcepa. Nu, tas ir pirmsākums šašlikam apmēram. Tā. Šī ir tāda īpatnēja lieta, redz. Tas ir veļas rullis, tādi jūs nav redzējuši, kā gludināja veļu. Tas jau ir to laika automāts. Nu, tā ir ķums dzimts. Ķums bija, teiksim, toreiz nu, uzņēmējs, viņam bija vairāk burinieku, un viņš brauc jūrā, un viņš varēja savai kundzei redz uztaisīt šādi ierīci. Un to ierīci taisīts, mērsaka, bija tāds amatnieks ābols. Un tas ir viņa darbs. Nu, te man draugi, koreiz es kādreiz gāju. Tas ir Ilgons, tas ir Stabulnieku Fricis, viņš bija Mērsraga osts kapteinis. Un tur ir Mērsraga zvejnieku kolhoz pirmais, nu, kā saka, priekšnieks Gādmanis Valdemārs. Agrāk, pirms vēl nebija izveidojies Mērsraga centrs, šī ēka vietējiem iedzīvotājiem kalpoja kā saietenams. Laika gaitā zvejniecība Mērsragā attīstījās un palielinoties cilvēku skaitam ciemā, katru gadu ar lielu vērienu tika svinēti zvejnieku svētki. Mērsrags jau tāpat vien jau skaitās kā zvejnieku svētku šūpuls. Un te jūs varat iedomāties, kādas ļaužu masas. Te pat ir blakus ceļš, te pat ir blakus kultūras nams, pašiem savus milzīgus stadions, kur katrā svētku reizē tātad, tiek godināti gan seniori, gan jūrnieki, ja? Tāpat tās te notika arī sacensības. Tagad redzot, ka vienkārši man aiz muguras ir asfaltēts pliks laukums, tā vietā kādreiz ir slējusies milzīga celtne, un visiem, kas brauca cauri Mērsragam, bija skaidrs, šeit ir svētki. Ja? Te var arī redzēt kā pa kanālu, kurš mums ir blakus, tad Neptūns ierodas ar savu svītu uz jūras svētkiem un izkāpa tepat krastā, un uzreiz varēja nākt uz stadionu. Un te var redzēt no ciemata centra, kā tātad cilvēki devās. Te pat ir kanāls, pie kura mēs šobrīd atrodamies, re, kur te tā zaļā zona. Ļoti labi var redzēt kultūras namu, un pilns zāliens bija ar cilvēkiem. Stadions līdz mūsdienām vairs nav saglabājies, taču Mērsraga aktīva kultūras dzīve notiek estrādē un kultūras namā. Šeit,
Ik uz soļa ir jūtams jūras tuvums un īstena latviskas zvejniecības šarms. Nu, pašlaik mēs atrodamies blaku zvejnieka skulptūrai. Tā ir laika gaitā dots arī vārds, līdzīgi kā zvejnieka dēlā Oskars, bet kā vēlāk es uzzināju, pētot dažādas materiālas, nekādas saistības ar šo filmu viņam nav. Ļoti ilgi bija šie te meklējumi, lai saprastu vispār, no kurienes Oskars šeit ir uzradies, kurā gadā viņš vispār ir tā kā būvēts, un tas nebija viegli. Braucu arī uz dažādiem arhīviem, lai varētu saprast, kura informācija tā tad ir objektīvākā. Nu, un pagājušā gadā es atklāju, pat un uzzināju, kurš ir šī te zvejnieka dēla, kā saka, autors, un tā ir, nu jau diemžēl, aizsaulē. Tad mākslinieca Valērija Mickēviča. Tas ir bijis viņas kursa darbs, kurš ir dzimis 1950. Gadā. Un ļoti likumsakarīgi, tas ir arī laiks, kad pie mums, protams, bija jau zvejnieka kolhozs, 1. Maijs, kam pateicoties arī ir šī te ciema izaugsme veidojusies, jo pie mums, kā zināms, dzīvoja ļoti daudz zvejnieki, kas devās jūrā, un šis kolhozs bija atpazīstams arī visā šajā Kurzemes piekrastē. Un kāpēc tad, lai mums nebūtu pašiem savus zvejnieks? Visiem apskatāms. Pagājušā gadā gan viņš ir restaurēts, jo vienu laiku viņš stāvēja arī starp citu pie kultūras nama, kur mēs šodien viesojāmies, un viņam nebija roka, bija pazudis enkurs, bet redz, ar restaurācijas rezultātā esam atgriezuši viņu jaunībā. Mēršargs var lepoties arī ar savu dabas daudzveidību, kur nodrošina Engures ezera apkārtne, lai pazeminātu Engures ezera līmeni un iegūtu lauksaimniecībā izmantojumu zemi, 1842. Gadā ar Krievijas cara valdības lēmumu tika pavēlēts rakt Mēršragā kanālu. Tā garums ir aptuveni 4 km. Unikāls objekts visas Latvijas mērogā Mēršragā neapšaubāmi ir Mēršraga bāka. Bākas uguns augstums ir 21,3 metri. Bākas tornis izgatavots Sotera Lemonjē & Co. fabrikā Parīzē. Tieši dēļ šīs it kā nelielās saistības ar Parīzi, Mēršraga bāka iesaukt par francūzieti. Bāka ir cēluši nevis vietējie mērsraznieki, to ir cēluši igauņi, un arī pirmie oficiālie bākas uzraugs, tur citi ir bijuši igauņi. Nu, protams, lai vispār šo it kā nelielo 21 metru augsto celtni varētu saukt par bāku, viņai ir jāatbilst kaut kādām konkrētām tehniskām prasībām. Kā jau noprotams, tas augstums nevienmēr ir noteicošais. Noteicošais ir tas, cik tālu jūrā tad ir redzama gaisma. Minimālais, ja, navigācijas iekārtām, ko mēs saucam par bākām, ir 10 jūras jūdzes, kas kilometros ir 18,52. Nu, mums tā redzamība ir drusku lielāka, tie ir 12 līdz 15 jūras jūdzes. Tas nozīmē, ka izplatītākais jautājums, ko man šeit vadot ekskursijas uzdod, vai augšā uzkāpjot uz to pusi skatoties, tā ir kolka, tā nebūs kolka. Protams, virziens ir pareizais, bet tik tālu mēs ar savu aci, atrodoties uz apējas balkona, neredzam. Toties mēs varam saskatīt Latvijas skaistumu visos tās gadalaikos un novērtēt to, kas mums ir dots.